Re, viss ēters ir te! Un durvis vērt gatavojas arī skaistumkopšanas saloni. Tie nākamnedēļ, ievērojot stingrus drošības noteikumus, varēs pieņemt klientus. Cik gatavi darbam ir skaistumkopšanas speciālisti un kā tiks uzraudzīta jaunā kārtība? To skaidroja Madara Līcīte. Esam sagādājuši nepieciešamos respirators FP2 meistariem. Klientiem, ja nu nebūs līdz medicīniskā maska, tad tā arī ir piedāvājumā. Bezkontakta termometrs. Paškontrolas lapas meistariem, klientu reģistrācijas lapas. Tad tekas atgandrīz pilnībā gatavi. Roku dezinfekcija uzreiz klientiem. Māja Eberliņa uzskaita, kā viņas vadītā salona darbinieki jau sagatavojušies klientu uzņemšanai. Logi un laba ventilācija, protams, šobrīd ir zelta vērtībā. Nu, frizieru zālē attiecīgi ir zonās sadalītas darba vietas. Šeit no 8 darba vietām darbosies pagaidām tikai 3. Mājas salons jau pavasarī rūpīgi ievērojas noteikumus, taču tagad prasības kļūšas stingrākas. Klientu interese par iespēju saņemt pakalpojumus esot liela. Prieks par to, ka klienti, acīm redzot, nav nekur pagrīdē apkalpojušies, jo interese ir liela, klienti zvana. No 1. Marta būs atļaut friziera, bārdziņa, manikīra un pedikīra pakalpojumi. Bet situācijai uzlabojoties, varētu ļaut atvērt arī pirtis, sāls istabus, peldbasēnus un solārijas. Bet pēc tam nākamie varētu būt pakalpojumi, kas ietver ķermeņa kopšanu un masāžu. Šī situācija ir pietiekami nopietna, lai ietu ar lielākiem soļiem, tāpēc visi lēmumi tiek pieņemti ļoti pakāpeniski, solīt pa solītim, lai nerastos apstākļi, ka atkal jāatgriež pie iepriekšējiem aizliegumiem, respektīvi pat pie pilnīgiem aizliegumiem, tāpēc gan pakalpojums sniedzējus, gan klientus mēs ļoti lūdzam būt atbildīgiem un ievērot ierobežojumus, un kā arī, protams, izvērtēt tomēr atļauto pakalpojumu nepieciešamību. To vai skaistumkopšanas salonos tiek ievērota epidemioloģiskā drošība, kontrolējas valsts policija, kuras soli vispirms veikt preventīvas pārunas. Izvēles kārtībā uzraudzīsim skaistumkopšanas salonus. Jāsaka tā, ka, protams, neesam tendēti vai nav pašmērķis policijai piemērot sodus pirmajās dienās. Loģiski, ka līdzīgi kā šobrīd to darām, arī veiksim preventīvas pārunas. Pavisam skaistumkopšanas pakalpojumu nozarē nodarbinātas gandrīz 9000 personas, bet uzņēmumu skaits sasniedz 2500. Nākamnedēļ 1. Martā darbu varētu atsākt 59% no nozarē esošajām juridiskajām personām, kā arī 74% fizisko personu, kas sniedz skaistumkopšanas pakalpojumus. Madara Līcīte, Ainis Kukčs, Latvijas televīzija.